Iespēja uzzināt, ko jaunu pārbaudīt esošās zināšanas, izzinošanu jēgpilni pavadīt laiku. Mēs savu lielāku izaicinājumu radītu piemēru citiem. Tie ir tikai daži Eiropas eksāmenu dalībnieku minētie iemesli, kas ik gadus rada vēlmi piedalīties un izjust arī sacensības garu. Eiropas eksāmens notiek 7., 8. un 9. maijā tiešsaistē. Eiropas eksāmens noteikti netiek veidots tāpēc, lai pabārtos par to, ka nu redz, te mēs dzīvojam un tik maz mēs zinām. Pilnīgi noteikti nē. Eiropas eksāmens ir kā Eiropas dienas tradīcija, kurā mēs parādām to, ka zināt par vietu, kurā mēs dzīvojam, ir interesanti. Pirmkārt, jo visi jautājumi ir saistīti gan par eiro, gan par sporta sasniegumiem, gan par dabas unikālajiem objektiem. Viens var kārtot Eiropas eksāmenu sevērtā laikā. Katrai vecuma grupai ir atbilstoši jautājumi. Pieaugušie var izvēlēties sev piemērotu grūtības pakāpi. Galvenais ir jāprot lasīt, tas gan ir priekšnosacījums, jo jautājumi ir jāizlasa. Pirmā, trešā klase 10 jautājumi, ceturtā klase un vecāki cilvēki, tur jau 20 jautājumi. Protams, svarīgs ir arī laiks, maksimālais pildīšanas laiks ir 20 minūtes, bet paši knašākie un zinošākie tiek galā 3 un 4 minūtēs. Pērn Eiropas eksāmenā piedalījās vairāk nekā 42 tūkstoši dalībnieku, bet šogad interese varētu būt lielāka, un organizatori cer, ka eksāmenā varētu piedalīties vismaz 50 tūkstoši interesentu. Madara Līcija, Tālavs Perševics, Latvijas televīzija.